Tor Kaisersakrament. Noslēdzas, un redzējām tikko priesteris paņēma svētāko altāra sakramentu, Kristus miesu, ievietot monstrance un novietos to bazilikas galvenajā altārī, kur arī starp citu notiek nemitīgā adorācija visu cauru gadu 24 stundas diennaktī, tā kā arī visi tie, kas vēlas lūgties un Agonis Dievmātes svētklēsnes klātbūtnē un pagodināt visvētāko sakramentu arī tiek aicināti izmantot iespēju apmeklēt Agonas baziliku ne tikai svētku laikā, bet arī visa gada laikā. Jā, tāpat kā Jēzus saka, tāpat kā jūs aicinātājs, Jēzus ir svēts, topiet arī jūs svēti visās savas dzīves gaitās. Tagad ticīgie pieceļas kājās. Un brāļi un māsas, godādie bīskapi, bīskapa, dargā Dieva tauta. Tagad mūs uzrunās mūsu valsts prezidents Raimonds Vējonis. Godātās ekscelences, ticīgā tauta, dorgie latgalīši. Svētvietā. Pēdējās nedēļas un dienas daudz tūkstošu svētceļnieku ir mērojuši ceļu uz Aglonu, lai kopā satiktos un svinētu vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas dienu. Paldies, ka šajos svētkos varu būt kopā ar jums. Šeit Aglonā, caur cilvēku ticību, mēs izjūtam dziļu vienotību un cerību rītdienai. Mēs smeļamies spēku savam turpmākajam dzīves ceļam. Mēs pateicamies par mieru mūsu Latvijā un aizlūdzam par mieru pasaulē. Māte Terēze ir teikusi, ka vislielākā šīs pasaules slimība ir vienaldzība. Vienaldzība izbeidz jebkuras attiecības, vienaldzība atņem drosmi un spēku dzīvot. Bet jūs, svētceļnieki, šajās dienās esat piedzīvojuši neskaitāmu cilvēku dāsnumu, atsaucību un rūpes. Svētceļnieki man stāstīja par kādu ģimeni, kas pirms vairākiem gadiem atgriezusies no Īrijas un tagad saimnieko Latgales pusē. Šīs ģimenes viesmīlībai nebija robežu. Viņi bija gatavi svētceļniekiem palīdzēt it visā. Gan uz uguns, kura bārot zupu no paša saimniecība audzētiem produktiem, gan kurinot pirti un lietus dēļ atļaujot gulēt savā sienašķūnī. Esmu pārliecināts, ka katrs no mums var minēt daudz labestības un dzimtenes mīlestības piemēru. Mēs darām labu ne tikai svētceļojumā, arī ikdienā mēs esam gatavi dalīties un palīdzēt cits citam. Šovasar simtiem cilvēku kopīgiem spēkiem meklēja pazudušus bērniņus. Nakts tumsa un nogurums nekavēja turpināt meklējumus, līdz mazie ķipari tika atrasti. Vairāk nekā 10 000 jauniešu no daudzām Eiropas valstīm un citiem kontinentiem jau pošās ceļojumā uz Latviju. Gada nogalē Rīgā notiks Tezē Eiropas jauniešu tikšanās. Būsim gatavi atvērt savu namu durvis un sirdis svētceļniekiem. Tuvāko mīlestība sākas ar vismazākajām lietām. Mums var arī nebūt daudz naudas, bet mums vienmēr ir laiks, kāds labs vārds, smaids un uzmanība, ko varam veltīt cilvēkiem, kuri mums ir līdzās. Kamēr mēs ticēsim labajam un svētajam, kamēr būs stipras ģimenes un mīlestība mūsu vidū, Latvija būs stipra un saviedēta. Mēs varēsim dzīvot drošībā un pārliecībā. Mēs būsim svētīti savā zemē.
to, ko mīlestība un līdzcietība ir miera un saticības avots, kas šobrīd ir tik nepieciešams Eiropā un daudz vēl citur pasaulē. Vēlos pateikties visiem cilvēkiem, kas lūdz par mūsu valsti un zemi, par mūsu valsts vadītājiem un ikvienu, kuram uzticēta atbildība valsts, pašvaldību un biznesa lietās. Vēlos no sirds pateikties arī ikvienam, kas man vēlēja drīzāku izveseļošanos. Sūtīja labas domas un lūdza par mani. Jūsu ticība dod man spēku. Lai mūs visu šodien apvieno kopīga lūkšana. Lai mūs visu šodien apvieno kopīga lūkšana par mūsu zemi, valsti un tautu. Dievs svētī Latviju! Izskanēja valsts himna, kas arī ir īpaši skaista, kad mēs to dziedam lūkšanā, jo tiešām tie ir lūkšanas vārdi. Baznīcas vārdā izsaku pateicību valsts prezidentam Raimundam Vējoņim un prezidenta kundzei par piedalīšanos visvētākās jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkos Aglonas Dievmātes starptautiskajā sanktuārijā. Mēs, kristieši, šodien sveicam valsts prezidentu un viņa kundzi Ivetu Vējoni dzīves 50 gadu jubilejā. Vēlam labu veselību, garīgu prieku, Dieva svētību un Aglonas Dievmātes aizbildniecību visu darbu veikšanā, gan personīgā dzīvē, gan sabiedriskajā. Prezidentam pasniedz ziedus. Yeah.
pateicamies pāvesta sūtnim Baltijas valstīs viņa ekscelencē arhibīskapam Pedro Lopesam Kintana par dievkalpojuma vadīšanu un mācības sacīšanu. Latvijas bīskapiem, viņa ekscelencē arhibīskapam metropolītam Zbignevam Stankevičam, kardinālam Jānim Pujatam, Jelgavas bīskapam Edvardam Paulovskim un Antonam Justam. Liepājas bīskapam Viktoram Stulpinam, Pareizticīgās baznīcas arhibīskapam metropolītam Aleksandram, Luteriskās baznīcas arhibīskapam Jānim Vanagam, un Daugavpils bīskapam Aināram Alpem. Pateicamies par klātesamību dievkalpojumā Saeimas priekšsēdētājai Inārai Mūrniecei. Izsakām pateicību baznīcas vārdā ministru prezidentam Mārim Kučinskim par piedalīšanos svētku dievkalpojumā un ar sadarbību un ar sadarbību ar baznīcu. Saeimas deputātiem par piešķirtajiem līdzekļiem svētku atbalstam. Paldies Tieslietu ministrijai, ar kuru šajā gadā ļoti sadarbojamies, Finanšu ministrijai un ministrei, kas vada šo ministriju, Valsts un pašvaldības policijai, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam, medicīnas personālam, zemessardzei. Paldies Saeimas deputātam, kuri šeit piedalījās dievkalpojumā, kuri lūdzās par mūsu tautu, par visiem cilvēkiem. Paldies priesteriem, konsekretām personām, Latgales pašvaldību vadītājiem, paldies dirigentei un ērgelniecei Ievai Lazdānei. Paldies Latgales koru dziedātājiem, dirigentiem un ērgelniekiem. Paldies deputātam Jānim Klaužam par sadarbību ar Agūnas baziliku. Paldies svētceļniekiem un ticīgai tautai par piedalīšanos Aglonas dievmātes svētku dievkalpojumos. Brāļi un māsas Kristu, lielā mērā pateicoties svētā Meinarda atnestajai kristīgai ticībai, šodien atrodamies Aglonas dievmātes sanktuārijā, ko cēluši mūsu sentēvi un tēvu tēvi. Šī ir svēta Dieva veltīta vieta, kur godājam, pielūdzam Dievu un viņu un saņemam svētos sakramentus, godinām Dievmāti, mūsu garīgo māti. Dievnamā esam kristīti, iesvētīti, iestiprināti, laulāti, un no baznīcas arī cilvēks tiek izvadīts pēdējā gaitā,
mūsu tēvu tevi cēla dievnam uz dieva godam, sargāja savu ticību, nodeva to tālāk saviem bērniem, sargāja savu tēvu zemi no svešām varām. Arī mums ir jāsargā mūsu zeme, mūsu valsts. Un vislabāk mūsu valsti ir nosargāt ar lūkšanu. Tāpēc vienmēr pacelsim savu skatu uz debesīm.